Re! Viss ēters ir te! Peldsezona tiks atklāta svētdien, taču šogad no Latvijas ūdens tilpēm jau izcelti 26 bojāgājušie. Tāpēc biedrība Peldēt droši aicina pirms sezonas atklāšanas katram atjaunot zināšanas par drošību uz ūdens. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Jūra, ezeri un upes līkumi. Latvija bez šaubām ir peldētāja paradīze. Diemžēl arī slīkoņi mums ir daudz. Uz 1000 iedzīvotājiem Latvijā gadu noslīkst visvairāk cilvēku salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Peldēšana bez šaubām ir veselīga, bet pārgalvība nāvīga. Regulāra peldēšanās uzlabo garastāvokli, mazina stresu, trauksmi un depresiju. Nekam no tā nav nozīmes, ja peldēt vēlas doties alkohola rēbumā. Tas ir viens no biežākajiem noslīkšanas iemesliem. Arī peldes augstā ūdenī ir biežs iemesls. Ķermenim strauja temperatūras maiņa rada šoku un muskuļu krampjus. Jāatcerās arī par it kā jaukajām lietām, kas var radīt viltus drošības sajūtu. Tos piepūžamos atstājam krastā pludmalē, viņi tur ļoti smuki izskatās. Var ērti uz viņiem tur pagulēt, bet ūdenī iekšā viņus nenesam. Un tad ir pārgalvība. Tas ir iemesls, kāpēc slīkoņu vidū ir vairāk vīriešu nekā sieviešu, norāda šodienas pasākumā. Satiksmes eksperts un labs peldētājs Pauls Timrots vērtē, ka arī starp drošību uz ūdens un ceļu ir paralēles. Viena lieta, kas paliek vesmodīgā – bezbēdība. Bezbēdība bez ķiverēm, bezbēdība peldēt, kur pagadās, un tas ir riskanti. Mēs esam tāda būtība Eiropas pēdējie pagāni. Mēs slasam sēnes, kurinam uguni, kur pagadās, un peldamies, kur pagadās. Un tad, vismaz to, kā mēs varētu samazināt, peldamies kopā. Un vienmēr, man no bērnības bija tāds baigais priekšstats, ka tu taisies svešā vietā, kur peldēties, un tur ir tad vilinoši laipiņi, un šik jau ir sausām peldenēm ielikt uz galvas. Es mēr iztēlējos, ka iepriekšējā balietē bija tikpat jautri čaļi, bet varbūt viņi tur iemet veco dzelzs gultu. Laips galā. Ākstoties. Tikai 30% iedzīvotāji savas peldēšanas prasmes vērtē kā labas, un tikai 6% kā teicamas, liecina SKDS 2018. Gada aptauja. Tāpēc biedrība Peldē droši aicina savas spējas vispirms pārbaudīt kontrolētā vidē – basēnā un nopeldēto distanci dalīt vismaz uz pusi. Komiķis Jānis Skutels stāsta, ka reiz pārpeldējis Daugavu, bet otrais to vairs nemēģināja. Viņš atzīst, ka tā bijusi muļķība. Bija sacensības ar draudzeni vienu brīdi, kur ir trenējusies peldēt. Ne profesionāli, bet vienkārši skolā viņam ir bijis basēns, viņa ir mācījusies. Bet tad, kad viņi mani var nopeldēt, tā ir ļoti nepatīkama sajūta, jo es zinu, ka es esmu spēcīgāks. Bet, diemžēl, tur kaut kāda tehnika un tas, cik pareizi tu to dari. Un es arī nogurstu 10 reizes ātrāk. Katrs piektais Latvijas iedzīvotājs kādreiz piedzīvojis slīkšanu, norāda rīkotāji. Viņi aicina vecākus nenovērst savu uzmanību no bērniem atpūtā pie ūdens un arī pašiem būt īpaši piesardzīgiem. Un ja alkohols vēl ir iekšā, slīkoņa vārdu var rakstīt tev priekšā. Dāvids Frēdenfelds, Latvijas televīzija.